Sveiciens volejbola draugiem! 22. oktobrī Jēkabpils sporta namā tika aizvadīta šīs sezonas Latvijas čempionāta volejbolā Nacionālās līgas pirmā spēle, kurā Jēkabpils volejbolists uzņēma Mārupes komandu. Dažādu iemeslu dēļ mārupieši uz Jēkabpili devās vien 6 cilvēku sastāvā. Un pirms spēles komandas uzdevums bija pacīnīties par vismaz uzvaru kādā no setiem. Kā vēlāk izrādījās, taču šis mērķis tika izpildīts ar uzviju. Lai gan pirmie divi seti tika zaudāti ar 17-25 un 25-27, jo otrās partijas galotni parādīja, ka mārupieši Jēkabpilī nebūs turistu lomā. Komanda ar katru nākamo izspēli demonstrē arvien labāku sniegumu un prata uzvarēt nākamos trīs setus ar attiecību 25-23, 25-21 un 5. Izšķirošajā setā 15-10. Tādējādi visā spēlēs un no panākumu ar 3-2. Un tagad piedāvājam apskatīt dažus interesantākos momentus un skaistākās izspēles no spēles. Mārupes komandas kapteins Jānis Selmiņš pēc saspringtā mača bija manām saguris, taču atzina, ka viss šodien nospēlēja kā komanda, un lai gan pirmajos divos setos sniegums bijis zemes kvalitātes, sākot ar trešo setu komanda bijusi neapturām. Nu ko, pirmkārt Jēkabpils. Esam sešu džeku sastāvā, nu nebija viegli, bet nu pirmie divi seti zaudēti. Tīri var teikt bez variantiem, bet nu pēc tam komanda savācās. Un nu, parādījām raksturu un uzvarējām. Jāsaka, ka īstenībā sākot ar trešo setu spēlējām, man liekas, nu, vienu no saviem labākajiem spēlēm. Ja ne komandas vēsturē, tad nu, šo sezonu noteikti bija pirmā spēle, bet nu, jācer, ka sezonas turpinājumā tomēr ar mājiņām būs vienkāršāk, jo toči nebija vienkārši. Sveši džeki, bet nu, es saku vēlreiz, visi nocīnījās gods godam un salauzām to spēli. Prieks par diviem punktiem.